Sabiedriskā transporta padome mazā pasažīru skaita dēļ iepriekš bija lēmusi līdz gada beigām slēgt 6 dzelzceļa stacijas. Tagad šis lēmums atcelts un vilcienu pieturēs stacijās Cena Jelgavas līnijā, Kūdra Tukuma līnijā, Dārziņa Rumbula un Kaibala Aiztrauklis līnijā un Inčupe Salkrastu līnijā. Pārsteidzīgs šis lēmums ir, nav izsvērts, nav izdiskutēts ne ar pašvaldībām, ne ar iedzīvotājiem. Ņemot vērā, ka mūsu reģionā ir sevišķi pierīgā, intensīva notiek gan dzīvojamo māju, gan teiksim, rūpniecības, tirzniecības un loģistikas centru attīstību. Un tieši ļoti svarīgi izsvērt, tad, cik nozīmīgi ir šīm pieturām dzelzceļa ne tikai šobrīd, bet arī teiksim, perspektīvā. Pasažieru vilcienam uzdots līdz nākamā gada jūnijam veikt pasažieru plosmas monitoringu, iekļaujot arī ekspertu pētījumus par Rīgas metropoles areāla sabiedriskā transporta plosmas attīstības tendencēm. Turpināt pasažieru plosmas monitoringu nākšā gadā un teiksim, iesaistot ekspertus, gan arī pašvaldības, tad arī secināt, vai kādi tā nepieciešamība un nākušā gada jūlijā nākt atkal ar šo jautājumu sabiedriskā transporta sēdē, ar visiem secinājumiem, informāciju un turpmāk tad arī skatīties to jautājumu, cik viņas ir liederīgas un izslēgt vai neizslēgt no sarakstiem turpmāk. Vērtējot apkaimju perspektīvu attīstību, Rumbulas, Dārziņu un Inčupes stacijas nākotnē varētu tikt atjaunotas un integrētas Rīgas metropoles areāla sabiedriskā transporta sistēmā. Inčupes gadījumā tiks izvērtēta iespēja staciju izveidot tuvāk apdzīvotajai vietai Salkrastos. Mandarlīcīti Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.